ir izsniegta jauna licence Dolomīta ieguvēja derīgo izrakteņu atratnes Dzeņa iecirknī Jaunpurgaiļa Grundzāles pagastā. Šis lēmums raisīs daudz jautājumus Smiltenes novada pašvaldībai un Grundzāles pagasta iedzīvotājiem, kas jau vairākus gadus cīnās ar Dolomīta ieguves sekām. Lai rastu atbildes, pašvaldība rīkoja sanāksmi, aicinot tajā piedalīties visas iesaistītās puses. Licence iecirknim Jaunpurgaiļa, kurā līdz šim darbojās Sijā Rumbulas autodaļas, tagad izsniegta uzņēmumam M-Energo Meži, kas reģistrēts Inčukalna novadā. Kā var izsniegt jaunu licenci? Jaunu licenci pilnīgi svešam uzņēmumam. Mēs nesaprotam, vai viņš ir saistīts pārņēmējs par nesamaksātiem nodokļiem, par iepriekš neizdarītajām lietām, vai viņš ir saistīts pārņēmējs vai nav. Kādā veidā mēs pašvaldība varēsim saņemt savus nesamaksātos nodokļus, cik daudz ir izstrādāts tajā karjerā. Mums nav pilnīgi nekādas informācijas, un visas šos lietas mēs akcentējām. Mums pašvaldības darbiniekiem un iedzīvotājiem ir pamatotas aizdomas, ka darbi uz šīs jaunās licences pamata tiks veikti tikpat nekontrolēti, tikpat nekādos rāmjos neietilpstoši un no pašvaldības puses neietekmējami, kā tas bija līdz šim iepriekšējās licences laikā. Uz sanāksmi bija uzaicināti, bet neieradās licences izsniedzējs un Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija. Visi jautājumi tika vērsti Valsts vides dienesta Valmieras reģionālās vides pārvaldes direktoram un viņa vietniecei. Iedomājoties scenāriju, ka tagad ir divas izstrādes vietas Kalna Kadas un Purgai. Un upē balts ūdens. Kurš ir vainīgs? Kā jūs iedomājaties? Kā faktiski notiek, teiksim, šī te ietekmes uz vidi sākotējā izvērtējuma, nu, tas pats darbs, tā izvērtēšana, pamatojoties uz ko? Šis problemātiskais jautājums par iecirkni Jaunpurgaiļa, tur mums ir ļoti daudz neskaidrību, un arī pēc šīs sarunas man personīgi radās vairāk jautājumu, nekā es saņēmu atbildes. Liekas, ka atkārtosies viss tāpat kā bija līdz šim. Ja, nu, ja nekas netiks mainīts, tad mēs dzīvosim tādos pašos putekļos, mēs nezinām, kā mums būs ar ūdeni. Nu, protams, apkārtējā daba arī tas mani uztrauc. Mums upīte ir ļoti tuvu, arī tā ir balta. Tad, kad izstrādāja, un man vienkārši ļoti gribētos, lai būtu noteikumi tādi, lai mēs arī, lai mums ir kaut kādas tiesības, lai mēs zinām, kad, nu, kāds mūs aizstāvēs, jo šeit izskatās, kad, nu, kad nekas nemainīsies. Iecirkņos Kalna Kadas 1 un Kalna Kadas 2 ir veikts ietekmes uz vidi novērtējums. Savukārt iecirknim Jaunpurgaiļa ir sagatavots ietekmes uz vidi sākotnējais novērtējums. Pašvaldības skatījumā minētajos dokumentos nav izvērtēts paredzēto darbību sumārā negatīvā ietekme uz vidi un iedzīvotājiem. Tāpat atklāts ir jautājums, kāpēc izsniegta jauna licence, neņemot vērā Grundzāles pagasta teritorijas plānojuma grozījumus, kas tika veikti 2014. Gadā. Risinājums ir viens šobrīd – pārskatīt, tā kā Smiltenes novada priekšsēdētājs teica, pārskatīt līdz šim veiktās darbības visu institūciju līmenī un nonākt pie racionāla, ilgtspējīga risinājuma, kā šo problēmu risināt tālāk. Pirms jaunajiem iecirkņiem tiek izsniegta licence. Gan Grundzāles pagasta pārvaldes vadītāji, gan pašvaldības priekšsēdētājs uzsvēra, ka nevēlas aizliegt konkrētā uzņēmēja darbību, bet jābūt noteiktai un skaidrai darbību īstenošanas un kontrolas kārtībai. Mēs šobrīd gribam konkrētu rāmi, kurā viņš strādā. Mēs gribam redzēt, kādās ceļos un ar kādām metodēm mēs varam viņu darbību ierobežot, kā mēs viņu varam kontrolēt, par ko viņš atbild, ko viņš sakārto, ja viņš kaut ko ir sabojājis. Kādas ir ietekmes, kā viņš viņus novērtīsīs. Detalizētāku skaidrojumu un atbildes Valsts vides dienesta Valmieras reģionālās vides pārvalde pašvaldībai sniegs mēneša laikā.